Mēs arī šodien ieklausīsimies kādos vārdos no Bībeles, bet iesākumā esmu pārliecināts, ka Dievs mums atgādina, ka mēs varam nākt pie viņa kā pie dzīves klints. Un šķietam, kas no klints var būt derīgs vai vērtīgs, bet Dievs saka, ka no klints, kas ir dzīvā klints, kad nāk ārā ūdens. Un jau vecajā derībā, 2. Mozes grāmatā, 17. Nodaļa, 6. pants ir teikts, kad Dievs runāja uz Mozu un viņš teica, sit klinti, lai no tās nāk ārā ūdens. Un tas bija ūdens, kas padzirdīja visu tautu, kas noremdēja visas kurnēšanas un visu. Un savukārt pēc divām grāmatām tālāk, 4. Mozes, 20. Nodaļa un 8. pants ir, kur Dievs saka, runā uz klinti, un no viņas nāks ūdens. Un savukārt, jaunajā derībā 1. Korintiešiem 10 ir atklāts, kas tad ir tā klints, un tur ir teikts, Jēzus saka, Jēzus bija tā dzīvā klints, kas gāja viņiem līdzi. Dievs padzirdīja no dzīves klints savu tautu, ka beidzās kurnēšana un tika apmierinātā viņu vajadzība, un kas ir arī mums ikvienam dzīves ūdens. Un ziniet, man liekas zīmīgi, ka Dievs teica pirmā reizē, šajā 2. Mozes grāmatā, kad sit klinti, lai no viņas nāk ūdens. Un savā ziņā mēs katrs esam bijuši tur, kur mēs esam situši to dzīvo klinti, kas ir Jēzus. Apustuļi darbos vasarsā dienā, tie apustuļi runāja uz cilvēkiem, viņi teica, ka ar noziedznieku rokām jūs esat piesituši viņu pie koka. Mēs esam situši patiesībā arī ar savu to grēku, kas ir mums katram. Mēs esam kādā brīdī bijuši tie, kas sit to dzīvo klinti. Un kas notika, kad Jēzus piesit krustā? Viņu piesit krustā, viņš nomira. Viņa sānā tik iedurts šķēps un izticēja ūdens un asins, kas atnes dzīvību. Pirmā reize, kad tika sista šī dzīvā klints, izticēja ūdens un asins, kas atnes dzīvību. Un tas bija arī mūsu daļa, un tas bija arī priekš mums, katram, ka arī mēs īstenībā bijām daļa no tā Dieva plāna un gribas, kad viņš tika sists. Bet kas ir šī otrā reize? Otrā reize ir, viņš teica, runā uz klinti. Ja mēs reiz dzīvē, savā dzīvē esam situši šo dzīvo klinti, ja mēs zinām, ka mūsu grēku dēļ Jēzus bija piesists krustā, nomir un augšām cēlās, tad otrreiz nav jādara tas. Otrreiz to mēs nedarām. Mēs otrā reizē prasam, mums vajag dzīvo ūdeni. Un viņš savukārt saka par to dzīvo ūdeni, kad mums ir jārunā uz Jēzu, ka tas ir Svētais Gars. Tas ir spēks, kas mums ir vajadzīgs ikdienas. Pirmā reize, kad mēs sitam, mēs iemantojam pestīšanu. Mēs saprotam, ka mūsu grēku dēļ viņš bija satriekts, bet viņš augšām celās un ir dzīves, un ik viens, kas uz viņu tic, iemanto pestīšanu. Taču otrā reizē viņš saka, uz viņu ir jārunā, un mums ir jāprast, lai mums būtu tas dzīvais ūdens ik dienas, lai mēs dzīvotu. Jāņa evaņģēlijas 7. Nodaļā, 7.38, šķiet teikts ir, ka kas man tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīvā ūdens traumas, un viņš to runāja par svēto garu, ko dabūja tie, kas viņam tic. Amen. Un tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs ikvienam. Tātad, nu, sākam mēs ar tādu evaņģēliju. Mums ikvienam ir jāatgriežas pie Kristus. Mums ikvienam ir vajadzīgs šīs upuris, kurš ir pietiekams, vienīgais pietiekamais, kurš nomir pa mūsu grēkiem un augšām celās. Un tik izliec šīs asins un ūdens, kas nāca no sāna, ar Jēzumu, mēs esam pestīti caur viņu brūcēm. Amen. Un to mums vajag. Ja kāds vēl neesam izdarījis to izvēli, mums tā ir jāizdara. Un šī ir tā diena, kad mēs to varam darīt. Es ticu, ka atkal un atkal, lai arī visdrīzāk lielākā daļa no mums esam uzticējuši savu dzīvi Jēzumu kā glābējumu, esam ar savu mutu apliecinājuši viņu par savu kungu un glābēju, jo tās tav rakstīts. Ja? Tāpēc, ja tā nav, tad šī ir tā diena. Bet ja jūs sakat, es esmu uzticējies, bet vienalga man trūkst spēks, tad mums ir jārunā uz viņu. Jēzus ir vienīgais, kurš var dot spēku no augšas. Viņš saka, viņš aizies un sūtīs aizstāvu. Un Jēzus vienīgais kristīs svētajā garā un dod spēku ikdienas dzīvot. Ticībā pastāvēt līdz galam mums vajag spēku. Nu ko, amen. Tā ir tāda pirmā lieta, ko mums vajag atkal un atkal turēt savā priekšā, ka mums ir pestītājs dzīves. Mūsu pestītājs ir dzīves. Tā klints ir dzīve. Mēs esam atnākuši pie Dieva, kurš dzird, kurš redz, kur roka nav par īsu, lai palīdzētu. Līdz ar to esat iedrošināti, tik viens. Viņš ir dzīves joprojām. Nu, ko mums vēl tāda nākamā lieta ir no Mateja evaņģēlija. Jūs varat droši atšķirt Mateja evaņģēliju 14. nodaļu.
Mateja 14. Nodaļā, tur no 12. Panta ir tāds notikums, kur Jēzus pavairo maizi. Pie viņa ir atnākuši vesels puls ar cilvēkiem, viņš runā uz viņiem un mācekļi saka, atlaid ļaudis, jo paliek vēls, lai viņi nenonīktu. Viņiem vienkārši lai iet un pērk ēdamo. Un Jēzus saka, dodiet viņiem ēst. Un viņi atbild, mums šeit nav vairāk nekā kā 5 maizes un 2 zivis. Un viņš, ko viņš saka, viņš viņus sadala pa pulciņiem, liek apsēsties, un Jēzus pavairo šo maizi. Viņš pavairo šo maizi un tiek paēdināti 5000, neskaitot sievas un bērnus. Un tātad pirmā tā lieta, ko jūs noteikti, ko jums nevajag pierakstīt, ko es tagad teikšu, ir, ka galvenais, lai ir paēduši vīri. Jo sievas un bērnus viņus varēja neieskaitīt, tāpēc ņemam vērā. Bet šo noteikti nepierakstam, un to var arī neatcerēties. Ja? Starp citu, cik, vai jūs piefiksējāt, ar cik daudz vārdiem Jēzus izdarīja šo brīnumu? Cik daudz vārdus viņš lūdza tēvam? Cik gar bija viņa lūkšana, lai notik šis brīnums? Tieši neviens. Jēzus pateicās, paņēma maizi, pateicās, pārlauza. Un Dievu to saviem mācekļiem. Cik liela brīnuma mūsu dzīvē var notikt, tad, kad mēs atnākam pie Dieva ar pateicību. Ja, tur nebija neviena vārda, ko viņš lūdza, lai notika pārbīgs brīnums. Taču savukārt no 22. Panta mēs palasīsim. Ja, tātad Mateja 14. Nodaļa no 22. Panta. Tātad, un Jēzus tūdaļ lika saviem mācekļiem kāpt laivā un pārcelties uz otru malu, tiekāms viņš atlaidīs ļaudis. Un ļaudis atlaidis, viņš savrup uzkāp kalnā Dievu lūgt. Un kad vakars metās, viņš tur palika viens pats, bet laiva bija jau jūras vidū, viņi to mētāja, jo pūta pretvēš. Bet gaiļos Jēzus nāca pie tiem pa jūras virsu staigādams. Un kad mācekļi viņu redzēja pa jūras virsu staigājām, tie izbijās un sacīja, tas ir spoks, un tie brēca aiz bailēm. Bet Jēzus tūdaļ tos uzrunāja un sacīja, turiet drošu prātu, es tas esmu, nebīstieties. Un Pēteris viņam atbildēja un sacīja, kungs, ja tu tas esi, tad liec man nāk pie tevis pa ūdens virsu. Un viņš sacīja, nāc, un Pēteris izkāpa no laivas, gāja pa ūdens virsu un nāc pie Jēzus. Un šī lieta, kas mums ir jāpiefiksē no šīs rakstvietas, ir, Jēzus nebija laivā. Jēzus vienkārši nebija ar viņu laivā. Un tagad mēs pājām drusiņu tālāk, Jāņa evaņģēlijas, un tur būs divas rakstvietas no Jāņa evaņģēlijas, no 6. Nodaļas un no 21. Tātad Jāņa 6, no 15. Panta līdz 21. Pantam. Jāņa 6, no 15. Panta. Bet Jēzus, manīdams, ka viņi taisās nākt, lai viņu ar varu ņemtu un celtu par ķēniņu, viens pats atkal uzkāpa kalnā. Kad no vakars metās, viņa mācekļi nogāja pie jūras un iekāpuši laivā aizbrauca pāri jūrai uz Kapernaumu. Bija iestājusies jau tums, bet Jēzus vēl nebija pie tiem atnācis. Un jūra cēlās, stipram vējam pūšot, kad nu viņi bija nobraukuši 25 vai 30 stadijas, tie redzēja Jēzu pa jūras staigājumu un tuvojamies laivai un izbijās. Bet viņš sacīja tiem, es tas esmu, nebīstieties. Tad viņiem gribējās viņu ņemt laivā un tūdaļ laiva sasniedza malu, kur tie brauca. Arī šajā rakstvietā, es aicinu, ka mēs vienkārši piefiksējam to, Jēzus atkal nebija ar viņiem laivā. Un Jāņa 21. Nodaļā, Jāņa 21, 1 līdz 7. Ja, tātad Jāņa evaņģēlijas 21. Nodaļa no 1. Līdz 7. Pantam, pēc tam Jēzus vēlreiz parādījās mācekļiem pie Tiberijas jūras. Tas notika tā, tur bija kopā Sīmans Pēteris, Toms saukts Dvīnis, Nātanēls un no Kānas Galilejā, Cebedē dēlu un vēl divi citi viņa mācekļi. Sīmans Pēteris viņiem saka, es iešu zvejot, tie saka viņam, mēs iesim tev līdzi. Tad tie aizgāja un iekāpa laivā, bet tanī naktī nekā nedabūja. Rītam austot, Jēzus stāvēja krastā, bet mācekļi nezināja, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņam saka, bērni, vai jums ir kas, ko ēst? Tie viņam atbildēja, nav. Viņš tiem sacīja, izmetiet tīklu laivas labajā pusē, tad jūs dabūsiet. Tad tie izmeta tīklu un vairs nevarēja viņu izvilkt aiz zivju daudzumu. Tad māceklis, ko Jēzus mīlēja, saka Pēterim, tas ir kungs. Sīmans Pēteris dzirdēdams, ka tas ir kungs,
apjūza virsdrēbes, jo viņš bija izģērbies un metās jūrā. Un jūs jau nojaušat, ka arī šajā rakstvietā ir teikts, ka Jēzus nebija laivā. Ziniet, nereti tās lietas, kas notiek, kā Dievs tiek pagodināts, ir tieši tad, kad viņš nav laivā un arī mēs tiekam aicināti no turienes ārā. Un šeit patiesībā jāpiemin tā interesanti. Pēters, pirmajā reizē viņš staigāja ūdens virsu, otrajā reizē viņš ieliec ūdenī un peldēja pie Jēzus. Viņam diez varēja ienākt doma prātā, kas ir, būtu tā kā pirmajā gadījumā, ja pēkšņi ūdens būtu tik ciets, ka var staigāt pa to. Tas būtu diezgan dramatiski. Jā, viņš... Bet šeit, kāpēc es to pieminu? Viņš kā joks, jo viņš zināja, ka viņš netika aicināts uz to. Viņš zināja, ka Jēzus viņu neaicināja tajā brīdī. Viņš nebija teicis, viņam nāc pa ūdens virsu. Bet Pēters pieņēma lēmumu un viņš vienkārši metās ūdenī un peldēja pie savu kungu. Un ziniet, tieši tur arī notiek tā, tie brīnumi un zīmes. Pirmajā reizē Jēzus nebija pie viņiem, bet viņš teica, nāc pa ūdens virsu, nāc man pretī, Pēter. Un viņš izkāpa ārā no savas laivas, no tās vietas, kur viņam bija ērti, kur bija drošāk, Pēters izkāpa ārā un gāja. Otrajā reizē, tad, kad viņi taisījās jau Jēzus uzņemt laivā, mēs redzam, ka tā laiva uzreiz sasniedz galvmērķi. Tur notika gan īsta, ka tā teleportēšanās mērķis bija sasniegts. Viņi bija nonākuši tur, kur viņiem bija jānāk, tāpēc, ka viņi bija gatavi uzņemt Jēzu un viņi bija gatavi ar viņu iet tālāk. Un arī šajā trešajā reizē viņš prasa, jums ir ko ēst? Viņiem neviena zivs nav. A, tur bija zvejnieki, lai nu kāds varētu noķert zivs. Viņi varēja tad, bet tur nebija. Un kas notika? Viņi izpēlē krastā un Jēzus viņus pabaro. Tāpēc arī šodien tas aicinājums mums ikvienam ir tā mūsu ērtā vieta. Tā mūsu situācija, tas, kur mēs esam, viņam visdrīzāk var nepagodināt Dievu tā, kā tas brīdis un tā vieta un tas laiks, kad mēs izkāpjam ārā no tās komforta zonas, no tās vietas, kur mums ir ērti, kur ir droši, kur mēs esam pieraduši. Tad, kad mēs uzdrošinamies spērt kādu soli tālāk, tieši tā ir tā vieta un tas būs tas brīdis, kad Dievs iespējams pagodināsies daudz vairāk nekā līdz šim. Tātad Jēzus pagodinās nerad tieši ārpus šīs laivas. Un cik labi ir, ka mēs varam viņu pazīt. Jo, ja mēs viņu nepazīstam, mēs varam izdarīt daudz muļķības. Mēs varam domāt, ka šādi vai tā ir pareizi. Mēs varam domāt, ka mēs kalpojam Dievam vai daram labu, bet patiesībā tā var nebūt. Kā piemēram, Apstuļu darbos 19. Nodaļā ir aprakstīts notikums, kur... Kāda augstā priestera Skevas septiņu dēlu, viņa mēģina nodarboties ar eksorcismu. Viņa mēģina izdzīt ļaunos garus. Un stāsts beidzās ar to, ka viņi visi tiek pievarēti. Ļaunais gars vienkārši viņus rupi sakot piekauj, pusplikus vienkārši viņi dabū bēgt. Un ir skaidrs, ka šajā gadījumā ļaunais gars viņiem atbild par Jēzus pazīst. Un par Pāvilu es zinu. Bet kas jūs tādi esat? Kas jūs tādi esat? Mums tāpēc ir labi zināt savu kungu. Ir labi zināt, ar ko mēs dzīvojam. Ir labi pazīt viņu. Un arī rakstiet no Mateja 25. Nodaļas, no 23. Līdz 25. Pantam šiet. Mateja 25, 23 līdz 27. Tā, Mateja 25. Un tur ir stāsts par kādu kungu, kurš izdalīja talentus. Piecus vienam kalpam, divus otram un vienu trešam. Un viņš teica, darbojieties ar viņiem, pavairojiet, lietojiet viņus. Jā, līdzīgi kā mums katram. Mums katram ir dots kādas gara izpausmes, lai nesu svētības, dāvanas, talanti, raksturi, visādas lietas. Dievs mums ir bagātīgi svētīs. Katram ir, nav neviena, kuram nebūt. Un šeit viņš pirmo uzteica, ka viņš to ir labi darījis, to kalpu, kad viņš atnāk atpakaļ. Arī otro viņš uzteica un saka, Viņa kungs sacītam labi, tu godīgais un uzcīgais kalps, tu esi bijis uzticams pār mazumu, es tev iecelšu pār daudzumu, ieeji sava kunga priekā. Bet atnāca arī tas, kas bija dabūjis vienu talentu un sacīja, es pazīstu tevi kā bargu cilvēku. Tu pļauj, kur neesi sējis un salasi, kur neesi kaisīs. Es baidījos un aizgāju un apraku tavu talentu zemē. Te viņš ir, ņem savu mantu. Un iznākums ir 28. Pantā, tāpēc ņemiet viņa talentu un dodiet tam, kam ir 10 talentu. Un tā patiesība jau ir tāda, ka viņam arī bija dots, vai pēc viņa spējām, vai pēc viņa situācijas, vai pēc kā ikvienam bija. Un arī viņam bija ko pavairot. Bet viņš to norak, viņš nepazina Jēzu.
Viņš nepazina savu kungu, viņš nepazina to, kas viņam ir uzticējis. Un tāpēc viņš viņu raksturo kā tādu, kā bargu, kurš nav kurš pļauj, kur nav sējis un dar lietas, kas vienkārši viņš nezināja. Viņš nepazina viņu. Un tik svarīgi ir, ka mēs pazīstam to, kurš mūs ir aicinājis. Māceklis, kurš bija laivā, kad viņi bija aizgājuši zvejot, viņš atpazina Jēzu. Un ir teicis, ka tas ir tas māceklis, kurš viņu mīlēja. Mums ir jāiemīl Dievs. Tā ir jābūt tādai mūsu ikdienai, ka mēs staigājam ar Dievu un pazīstam viņu. Un tad arī mēs būsim savādāk. Tad nebūs tās nevajadzīgās, tās neparedzētās vai tās sakāvas, ciešanas, kaut kādas apstākļi, kuri veidojas dēļ mums pašiem. Jo mēs vienkārši neesam sapratuši. Jo mēs neesam dzīvojuši ar viņu kopā. Neesam gājuši cauri kaut kādām situācijām ar viņu taisni kopā ar Jēzu. Laiva ir tā drošā vieta. Un mums tā tendence tāda arī mums ir ērti palikt tajā vietā, tajās situācijās, kur mums ir ērti. Bet tad, kad mēs esam kopā ar Jēzu, ir gadījumi, mēs no šīm rakstvietām varētu padomāt, Jēzum diezko nepatika laivot, bet bija gadījumi, kad viņš bija laivā. Bija gadījumi, kad viņš prasīja, lai viņu noceļ no krasta, lai viņš runātu uz cilvēkiem, un bija kāds gadījums otrs, kur viņš aizmīdzis bija laivā, kad viņš brauca, un viņš tā bija aizmīdzis, ka vētrai ceļoties, un ūdens jau iet pa gaisu, un laiva grimst, viņš guļ. Ja mēs būsim kopā ar savu kungu, ja mēs viņu pazīsim, tad, lai kāda būtu pat vētra, mēs viņā varēsim gulēt. Izskatās, ka mēs varētu gulēt, pat ja būs vētra, bet ja mēs esam kopā ar Jēzu. Tad, mums ir vērts pārdomāt un pašiem saprast, kur ir tā mana ērtā dzīve, kur ir mana tā situācija, kur es vairs tā kā nepagodinu Dievu tādā veidā, kā varētu. Un aicinājums ir kāpt ārā. Aicinājums ir pārbaudīt. Ja mēs līdz šim esam, ja mēs esam runājuši par Jēzu, par Dievu, par mūsu ticību starp ticīgajiem, tad tā izkāpšana ārā noteikti būtu sāciet runāt, sāciet stāstīt par savu pārliecību, par ticību, sāciet sludināt, lūk par cilvēkiem ārpusē, savā darbvietā, savās lietās, kur jums ir, kur jūs atpūšaties vai hobijs kāds ir, sāciet runāt. Ja mēs esam lūguši tikai pie galda mājās, tad sāciet to darīt arī publiskā vietā. Tas būs arī jūsu tāda izkāpšana ārpus tā ierastā, vai arī mēs zinām, Mateja evaņģēlijas 5. Nodaļā ir rakstīts, ka ko tas līdz, ka jūs sveicinat tikai savējos? Un ko tas līdz, ka mēs tikai esam laipni pret tiem, kurie ir laipni pret mums vai paziņas mūsu? Viņš saka, ka mums jārīkojas ir atšķirīgi. Un tur mēs redzēsim, kā Dievs pagodinās. Aicinājums šodien ir kāpt ārā, lekt ārā no tā ērtā, lai Dievs tiktu pagodināts. Lai mēs to darītu, ir labi viņu pazīt. Jo, ja mēs darīsim uz savu galvu, mēs būsim līdzīgi kā skaivu 7 dēliem, kuri dabū ciest, kurus pusplikus vienkārši padzen. Tāpēc jau Dievs mums ir devis arī gudrību. Viņš ir devis svēto garu, kurš mūs vada. Un mums nav jābaidās, kad mēs atvērsim, atdarīsim savu muti un liecināsim par viņu, mēs stāstīsim par savu ticību. Bet viņš dod kā un kur, ja? Lai mēs būtu tā par liecību, par labu liecību, nevis par piedauzību. Tāpēc esiet iedrošināti. Viņš katru no mums, kas viņam uzticamies, viņš mūs vada. Un lai būtu vieglāk izkāpt no tās ērtās situācijas, no tās mūsu tādas laivas, teiksim, salīdzinoši, ir labi sakārtot laiku ar Dievu. Un tas jautājums vai man un tev ir kārtība attiecībās ar Dievu. Mēs, tie, kas no mums esam darba ņēmēji, mēs cik vien iespējams, mēs cenšamies nekavēt darbu. Piekrītat? Kurš apzināti atkal un atkal ir gatavs kavēt darbu? Neviens. Mēs mums ir kārtība. Mēs zinām, mums ir jābūt tur un tur, tikos un tikos. Mums ir kārtība. Mēs bērnus mācam pie kārtības, ka viņiem ir jādara tā vai šādi. Mēs no viņiem sagaidām kārtību. Mēs plānojam savus atvaļinājumus, mēs noliekam datumu no līdz un mēs viņā ieliekam cik vien daudz varu un to arī pildam. Mēs daudz kur savā ikdienā ieviešam kārtību, lai mēs varētu izkāpt ārā un būt par tiem, kas pagodina Dievu, vēl vairāk mums vajag kārtību mūsu attiecībās ar viņu. Tad jautājums ir, kāda ir mana kārtība ar Dievu? Vai man ir sava kārtība, kad es nāku pie Dievu?
Vai man ir sava tāda disciplīna? Disciplīna. Pa disciplīnu runājot, 1. Korintiešiem 9. Nodaļā, šie 27. Pāns ir teikts, ka tie, kas piedalās sacīksties, tie ir atturīgi visā. Viņi, lai saņemtu iznīcīgu vainagu, bet mēs neiznīcīgu. Ja? Varētu būt apmēram tādiem vārdiem. Varētu būt, ka tur arī kaut kas parādās. Kā tas ir, kad ir disciplīna un viņi ir atturīgi visā? Es neesmu bieži par to stāstījis, bet es kā piemēru gribu tad pieminēt. Man kādi gadi 30 gandrīz no manas dzīves ir saistīti ar sportu. Un es apmēram nojaušu, ko nozīmē, ka tu esi nodevies kādiem mērķiem, kādiem uzdevumiem. Un tas nozīmē, ka tā ir disciplīna 24/7 un reiz 365. Pat ir kāda sporta veida, un arī tajā, piemēram, tur nav ne lieldiena, tur nav ne Ziemassvētku, tur nav ne jaunā gada. Ikvienā no viņiem atrodas iespēja un vajadzība būt kaut kādās daļā iesaistītam un piedalīties sacensībās. Un es arī tur biju, es zinu, ko tas nozīmē. Un tas nozīmē atturēties no ēdiena, konkrēta ēdiena. Saprast, cik daudz tu vari, kad tu ēdi, cik tu ēdi, kāpēc tu dari to vai šo, ka tu esi treniņos, tu brauc uz spēlēm dienu iepriekš vai pat nedēļu iepriekš un gatavojies tikai tāpēc, lai pēc tam nospēlēt spēli, lai pēc tam parādītu to labāko, ko tu var izdarīt. Un mēs varam būt, un es zinu, ka tā mēs arī cilvēki darām, un es tā darīju, kā jau es minēju, ļoti nu, tā strikti un smalki, un tam ir rezultāts. Un ja pasaulē mēs varam darīt tādas lietas ar mērķi, nu citam varbūt tas būs par citām lietām, biznesa lietas vai vēl kādas personīgas lietas, mēs nospraužam un mēs to turam. Tad kāds ir mans laiks, kāda ir mana kārtība attiecībās ar Dievu? Kad es esmu nolicis savu laiku, kad es nākšu pie Dievu un es viņu nelaidīšu garām, es viņu nemainīšu, es taču esmu nolicis to laiku, kad viņš būs. Kad es nāšu, kad es lasīšu Dievu vārdu, kad es runāšu ar viņu, kad es būšu un nāšu un gavēšu, arī tā ir ārkārtīgi svarīga lieta. Kad? Un palīdzēt var pāris rakstvietas no psalmiem. Tātad. Dievs tiešām grib no psalmi būs. Jā, 50. Psalms, 42. Bet tas arī būs parādīsies tur. Mums, jā, ja šīs lietas pie mums ir, ja mums ir tāda kārtība attiecībās ar Dievu, es ticu, ka mēs nu, piedzīvosim tādu briedumu. Mēs redzēsim, ko Dievs dara gan mūsu pašu dzīvēs, gan arī pie cilvēkiem līdzās. Mēs redzēsim, kā viņa valstība parādās ne tikai vārdos, bet spēkā. Es domāju, neviens no mums negrib, ka mēs tikai zinām, ka mums ir zināšanas, ka mums ir kaut kāda informācija, ko mēs esam saņēmuši un ko mēs tagad izdzīvojam. Neviens no mums es ticu un nevēlas, ka tas paliek vienkārši uz papīra rakstīts. Tam ir jāparādās kā dzīvai ticībai mūsu ikdienā, mūsu darbos, mūsu vārdos, mūsu attieksmē, ar brīnumiem un zīmēm, ar visu, ko paredzējis ir Dievs priekš mums katra. Amen. Ik viens no mums ir paredzēts tam. Tad, nu, kurš būs tas laiks, kad mēs varam kaut kā sakārtot tās lietas un te ir kādi piedāvājumi? Psalms 50. Pāns 4. Dievs tas kungs man ir devis gudru mēli, ka es ar savu uzrunu protu stiprināt nogrušos, viņš uzmodina mani ik rītu. Viņš ierosina man savus, lai es uzmanīgi klausītos kā māceklis. Tas nav 50. Psalms. Kurš psalms tas ir? Pēc vārdiem varbūt, jā, jūs varat iemest ātri atrast, Dievs tas kungs man ir devis gudru mēli. Jesajas 54, nevis psalms 54. Satvinojos, kļūda. Bet es ceru, ka nākamā gan būs no psalma 42. Un 9. Pants. Un tur stāv rakstīts. Lai nu kā, domu jūs sapratāt, rīti ir variants, kad nāk pie Dieva un sakārto to laiku un būt, lai mums ir kārtība ar viņu. Un savukārt 42. Psalms un 9. Pants dienā. Es saucu, kungs neliedz man savu žēlstību, un naktī es raidu savu dziesmu, savu lūkšanu pie savas dzīvības Dieva. Tātad šeit jau ir runa par dienu un par nakti. Mums ir vēl kāda varianta. Tātad psalms 55:18. Vakaros, rītos
un dienvidū es nopūtīšos un žēlošos, un viņš uzklausīs manu balsi. Šeit vēl nāk klāt pusdienas laiks, tātad vēl ir variants, kad mēs varam ieviest kārtību savā laikā ar Dievu. Un tad ir pēdējais vēl psalms 16:7, psalms 16 un 7. Pants, es slavēšu to kungu, kas man devis padomu. Pat naktī mana sirdsbalsa ir paklausībā modrā. Patiesībā neviena dienas stunda netiek izlaista, kad mēs varam nolikt, lai mums būtu kārtība attiecībās arī ar Dievu. Tas būs tik vien svarīgi, lai mēs saprastu no viņa, ko un kā darīt, kā dzīvot. Mēs veidojam katrs savas attiecības, bet ja mums nav laika, kādas attiecības mēs varam izveidot? Kādas attiecības būtu man ar manu sievu, ja man nebūtu laika ar viņu? Kādas attiecības būtu mums savā starpā, vairāk vai mazāk, kā mēs esam saistīti, ja mēs nepavadītu laiku necik? Ja tā būtu tikai no nedēļas uz nedēļu, ka mēs atnākam šeit uz pāris stundām un satiekam, mēs diez vai viens otru varētu tā labāk iepazīt un saprast, ko īsti viņš domā, ko viņ, kāds ir viņa vēmas, kas viņam ir prātā, kāds ir viņa, kāda ir viņa griba. Ir pareizi tikai, ka mēs noliekam laiku, ka mūsu attiecībās ar Dievu ir kārtība. Kad mēs nākam viņu priekšā un lasam, kad lūdzam, kad gaidam uz viņu, kad viņš runās, kad mēs gavējam, ja, kā mēs kalpojam. Tāpēc ir svarīgi, ka mēs atrodam, un šeit ir viss pieminēts, rīti, pusdienas laiks, diena, vakars, nakts, ir brīvi iespēja izvēlēties. Ir no kā izvēlēties, noteikti ir. Ja tā būs mūsu prioritāte, mēs to noteikti noliksim. Mēs varam teikt, ka mēs esam aizņemtākie cilvēki pasaulē, bet ja mēs saprotam, ka tā ir mūsu prioritāte, mēs atradīsim laiku un tik laiku, cik mums vajag. Lai nu kā, mūsu katru ikdienu ir atšķirīga, līdz ar to nav iespēja un nav vajadzība salīdzināties, kam ir vairāk, kam ir mazāk, līdz ar to atrodam katrs pats to laiku un ieviešam tādu labu kārtību, kad es zinu, šis ir mans laiks šajā manā dzīves posmā, kad es nāku Dievu priekšā, kad es prasu un sagaidu. Ziniet, mums ir svēts aicinājums 2. Timotejam no pirmās nodaļas. 2. Timotejam pirmā nodaļa. No 8. Līdz 10. Pantam. Tad nu nekaunies liecināt par mūsu kungu, nec kaunies manis, viņa gūstnieka, bet uzņemies Dieva spēkā ciešanas līdz ar mani evaņģēlī labā. Jo Dievs ir izglābis mūs un aicinājis ar svētu aicinājumu, ne pēc mūsu darbiem, bet pēc sava nodoma un žēlastības, kas mums dota Kristu Jēzū pirms mūžīgiem laikiem. Bet tagad ir redzama tapusi mūsu pestītājiem Kristum Jēzum parādoties, kas ir iznīcinājis nāves varu un cēlis gaismā dzīvību un neiznīcību ar evaņģēlī. Mums ir svēts aicinājums. Ikvienam. Viņš mūs ir aicinājis ar svētu aicinājumu. Ar tādu aicinājumu, kurš aicina uz svētu dzīvi. Uz tādu aicinājumu, kurš aicina uz nodošanos. Uz tādu, uz briedumu, uz staigāšanu ticībā, kurā ir darbi. Viņš mūs ir aicinājis ar svētu aicinājumu. Un viņš saka, nekaunies evaņģēlī dēļ. Kā es gribētu kaut man izdotos tā. Es ļoti gribētu, kad es nekaunos viņa dēļ. Ka es tomēr varu būt tas, kurš liecina, kurš runā, kuram nu, nav kauna. Bet es zinu, ka tā ir man tāda ikdiena, ka es prasu, Dievs, paņem projām. Es negribu to. Es ļoti to negribu. Tad, kad Stefan, tas, kurš apsoļu darbos bija 6. Nodaļā, tur bija tāda situācija, kur notika tāda kurnēšana par to, kā dienišķajā kalpošanā tiek atstāts novārtā atraitnes, un viņi to teica apustuļiem, un viņi iecēla, viņi atbildēja viņiem un teica, ieceliet no savas vidas gudrības un svētā gara pilnas vīrus, un viņi izraudzījās 7, un tur viens no viņiem bija Stefans. Un pēc tam mēs lasām 7. Nodaļā, ka viņš gāja un darīja lielas zīmes un brīnumus, 6. Viņš darīja jau lielas zīmes un brīnumus, bet 7. Viņš sludina evaņģēliju. Un viņš stāsta par to, kas ir Kristus, viņš stāsta par to, ka ir jāatgriežas no grēkiem. Un tas viņiem tā dzēla ausīs, ka viņi nevarēja klausīties to, un viņu bija gatavi nomātāt akmiņu, viņi to arī izdarīja. Bet pirms viņi to izdarīja, Stefans saka, kad viņš redz,
kad Jēzus Kristus ir piecēlies pie tēva troņa. Jēzus tika sēdināts. Viņš tika sēdināts pie tēva labās rokas. Bet tad, kad viņš sludināja, un tad, kad viņi bija gatavi nomētāt, viņš turpināja runāt, un Jēzus, viņš piecēlās kājās, lai viņu sagaidītu. Iedomājieties, viņš teica, es nododu tavās rokās savu garu, un Jēzus pieceļās no tā godības troņa, kur viņš bija sēdināts blakus tēvam, un viņš sagaida viņu. Jā. Tas ir kaut kā interesanti, jā. Bija vēl kāds vīrs, Daniels jau viņu pieminēja, Jona. Viņš bija vienīgais šķiet no praviešiem, kurš beig no Dieva gribas, lai nedarītu to, ko Dievs grib. Un ir teikts, ka viņš dzīvoja kalnainā apvidū. Latviešu tekstā to tā nevar manīt, bet pēc citiem tulkojumiem ir teikts, ka viņš nokāpa pilsētā, tātad viņš bija kaut kur augstāk. Jo viņš beig no Dieva, jo viņam teica Dievs, ej un sludina evaņģēliju, ej un pasludina Ninivē, lai viņi atgriežas no grēkiem. Un tur bija kāds 120 tūkstoši cilvēku iespējams, un viņš negribēja, viņš nogāja pilsētā, pēc tam viņš tika uz kuģa, tātad uz jūras, un pēc tam no jūras viņš tika pašā jūrā, jo viņu izmet ārā, un ziniet, kamēr viņš bija tajā kuģī, tajā laivā, tajā kuģī, visiem pa lielam bija slikti pat, visi cieta, tikai tāpēc, ka viņš nepaklausīja Dievam. Tad, kad viņi izmet ārā, visa vētra norimās. Un atkal interesanta situācija. Kurā brīdī Jona tika ārā no turienes, no tās situācijas? Kāda bija viņa lūkšana? Nekāda. Tad, kad viņš sāka pateikties Dievam, tās zivs vairs nevarēja viņu noturēt iekšā. Un vienkārši viņu izspļāva ārā. Un viņš bija brīvs. Mums ir vērts kāpt ārā no tās ērtās situācijas. Mums ir vērts būt par tiem, kas tomēr paklaus Dievam un runā un liecina. Mēs forši sēžam. Krievisks gan labāk. Iespējams, zinat. Bet tik daudz cilvēkiem, vēl viņi nav piedzīvojuši pestīšanu. Un tas nav pārmetums. Es ticu, ka Dievs mums šodien tā ļoti iedrošina. Viskā pārā. Pārbaudi. Nu, paskaties. Esi drošs. Jo Jona arī, viņš kamēr bija tajā laivā, visi no tā cieta. Nevienam nebija labi, ne viņam pašam, ne citiem. Un tad, kad viņš to atzina, ka viņš mūk no Dieva un nav paklausījis, un saka, izmetiet man ārā. Viņi izmet ārā un viss beidzās. Un arī pēc tam mēs redzam, kad Jona aizgāja tomēr un sludināja. Un pirms laika mums jau kāds vīrs teica, cik vārdiem viņš uzrunāja un atgrieza cilvēks, šiet efektīvākā evaņģelizācija. Ja? 7-8 vārdi esot bijuši tajā evaņģelizācijas sludināšanā, kad atgriezās apmēram 120 tūkstoši. Vai mums varētu pietrūkt vārdu? Iespējams, ka mums nevajag nemaz 7-8, lai kāds atgrieztos un iemantot pestīšanu. Bet runa ir par to, ka mūsu ikdiena, mūsu ērtā situācija, mūsu ērtā ikdiena ir vērts viņā izkāpt ārā. Visdrīzāk Dievs pagodināsies tur daudz vairāk, nekā tur, kur mums ir patīkami, viegli, ērti. Es neaicinu uz grūtībām, bet es aicinu uz paklausību. Es saku, Dievs mums palīdzēs. Viņš mums ir Devs, ka mēs varam noteikti būt viņam derīgi. Un, jā. Ziniet, vēl viena lieta, ar ko es arī noslēgšu. Labi, pirmspēdējā lieta. Jo man prātā vēl ir šī rakstvieta par, es gan neesmu piefiksējis, bet tur, kur Pāvils saka, dzenieties man pakaļ tā, kā es Kristumu. Pāvils arī ir ļoti labs piemērs, kā savu dzīvi nodot Dievam pilnībā. Viņš bija gatavs dēļ saviem cildsbrāļiem, tautiešiem nomirt un zaudēt pestīšanu, tikai lai kā tikt mantot. Protams, tas nestrādā tā, un tas nebūtu līdzējis, ja viņš būtu sevi nobeidzis vai ļāvis sev vienkārši apzināti nokaut. Tas tā nestrādā, bet viņš bija gatavs. Viņš savu dzīvi arī nodeva. Tāpat kā rakstīts, ka nododiet sevi kā dzīvu svētu Dievam patīkam upuri. Ja, upurs ir tāds, kas ko tu aiznes, kas tiek sadedzināts vai kas tiek izliets, un tu apakaļ no tā nedabū. Nav paredzēts.
Līdz ar to arī mums aicinājums ir paskatieties, mums katram ir kādi piemēri. Mums katram ir kaut kādi tie, arī ticībā, kad mēs skatāmies. Labi, iespējams, kādam ir tikai no vārda, kāds skatās tikai pēc Pāvila. Iespējams. Bet mums apkārt tāpat, arī starp dzīvajiem, ir piemēri, kā viņi meklē Dievu. Vai kāds ir perfekts? Neviens. Bet mums ir iespēja ņemt no viņiem piemēru. Pāvils saka, dzinieties, man pakaļ tā kā es Kristumu. Mums arī ir iespēja ņemt kādus piemērus no mums pašiem, vai ko mēs, kas mums ir kā autoritāts, piemēram, kaut kur, vai ko mēs redzam, kas labi sanāk kādam ticīgiem. Ņem to piemēru un darīt tāpat. Bet jautājums ir, kā viņš līdz tam nonāk? Ko tas paprastam cilvēkam, lai viņš būtu tas, kurš izlēja savu dzīvi, vai atnes kā derīgu upuru Dievam? Tas prasa nodošanos. Tas prasa tādu paklausību. Tas prasa tomēr aizliegt sevi. Un man jau ir prieks. Es par to tikai priecājos, ka skatoties tāpat arī uz mums, mēs jau dzirdam, ka tā ikdiena vairāk un vairāk tiek piepildīta ar liecībām, kur cilvēki dzird evaņģēliju, kur cilvēki saņem lūkšanas, kur saņem dziedināšanas, atbrīvošanas. Visas tās lietas jau notiek. Es saku šodien, Dievs iespējams mūs mudina vēl vairāk. Esi drosmīgāks. Un tad, kad es prasīju Dievam arī, vai ir kāda lieta, ko, nu, kā pateikt, nevis par ko mēs tā kā runājām un pārdomājām, tad viņš interesanti šķiet, es tā saprotu, nevis šķiet, bet es tā saprotu. Viņš norādīja, ka mums uz savu dzīvi ir vērts skatīties kā uz laiku, nevis kā uz atsevišķiem notikumiem. Mums ir dots laiks, mums ir dota viena dzīve, kuru mums nevajadzētu sadalīt pēc notikumiem. Tāda era, Covid era, pandēmijas era, vēl kāda era, vēl pagājušā dzīve, vēl kādas dzīves. Tas viss ir mūsu laiks, ko Dievs mums ir devis. Nākamās dienas, kad nāks, ir tieši tāds pašs. Tāpēc iedrošinājums arī ticu ir nesadalīt to laiku. Neizdalīt, es esmu darbā tāds, es esmu draudzē tāds, es esmu savā hobijā tāds, vai tur es esmu ģimenē vēl kāds. Viņš mūs redz kā vienu veselu. Tas, ka mēs varam dzīvot ar viņu cauri visam, neatkarīgi no tā, kur mēs esam. Tāpēc būsim tie, kas esam drosmīgi. Mums, ja kādam trūks drosmes, ja kādam trūks tās lietas, mēs pēc tā noteikti varam lūgt Dievam. Un viņš to dod. Nu ko, uzdrošinamies tā tad izkāpt ārā no savām ērtajām lietām, no savām laivām tā teikt. Un mēs redzēsim, tāds izmaiņas savā staigāšanā ar Dievu. Vai arī starp mums ir kādam, kam vajag vēl drosmi bez manis, lai izkāptu no savām laivām? Jā, man arī. Es domāju, mums ir vieta lūkšanai, jo mums to vajag. Vai ne? Bet ja kāds, es atkal un atkal atgriežos pie tā, ja kāds nav vēl uzticējis savu dzīvi Jēzum Kristum kā glābējam, tad šī ir tā diena, kad to vajag darīt. Ja kāds esat uzticējies, bet jūs sakat, man trūkst spēka, un jums vajag spēku no augšas, jums vajag svēto garu kā spēku no augšas arī, tad šī ir tā diena, kad Jēzus saka ikvienam, jo šis apsolījums dots mums un mūsu bērniem un ikvienam, ko viņš pieicinās, ka viņš kristīs svētajā garā. Un mums ir iespēja saņemt šo spēku no augšas un lūk garā. Tāpēc arī šis ir aktīvs un aktuāls un pieejams šodien. Ja kāds arī to neesam saņēmuši vai nelietojam, droši varat atnākt, pēc tam mēs kopā varam lūgt un sagaidīt, ka jūs saņemat šo spēku, jo Jēzus to grib dot. Nu, ko lūksim pēc drosmes? Lūksim, lai mēs redzam, kur izkāpt ārā. Kad ir jālec, kad labāk nevajag lekt, jo var sasisties. Jā, lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies, kungs. Jā, paldies Tev, kungs, ka varam arī šodien nākt Tavā priekšā. Paldies, Dievs, ka Tu esi mūsu aicinātājs un Tu esi uzticams ikvienam. Kungs, paldies, kad jau kā runājam, lūdzām, Dievs, kad ja Tu mūs nebūtu, kungs, pārcels no tumsības varas, kungs, ārā, tad mēs būtu miruši savos grēkos. Bet, kungs, paldies, ka Tu esi mūsu pestītājs. Un, kungs, mūsu pestītājs, Tu esi dzīvs joprojām. Kungs, slāva Tev par to. Paldies Tev, kungs, ka arī mēs
apzināmies un mēs šodien ticam un paļaujamies uz Tevi. Kungs, arī mēs jau bijām un mūsu daļa bija tā, ka šī klints, Jēzus arī tika sists krustā par mums un šīs asins un ūdens tika izliets. Kungs, un paldies, ka šis ceļš ir sagatavots. Paldies, Jēzus, ka Tu esi vienīgais ceļš pie Tēva, ka Tu esi vienīgās durvis. Kungs, paldies Tev. Mēs atzīstam to, Kungs, ka bez Tevis, Kungs, mēs būtu pazuduši. Kungs, un paldies, ka Tu, Kungs, aicini vēl vairāk, ka Tu esi nācis, lai mums būtu dzīvība un dzīvības pārpilnība, lai mēs nestaigātu kā tādi, kam nav spēka, bet kam ir spēks. Kungs, paldies Tev, ka mēs varam arī pēc tam runāt uz Tevi. Jēzus, Tu tiešām arī teici, ka tas, kas Tev tic, no viņa miesām plūdīs dzīva ūdens straumas. Kungs, un tas ir par garu, kungs, ko saņēma, kungs, tie, kas Tev tic. Paldies Tev, kungs, arī, ka mēs esam tie, kas var būt un varam staigāt pilni svētā gara. Kungs, ar spēku. Kungs, paldies Tev, ka Tu var atjaunot mūsu šo drosmi, un mēs pēc tā arī lūdzam, kungs, šodien katrs. Kungs, ka katram tajā lietā, kungs, tajā vietā, kur mēs esam, kungs, ka Tu rādi, kungs, kā mēs varam kāpt ārā, kungs, kā mēs varam uzdrošināties, kā mēs varam, kungs, kļūt drosmīgi. Debesu Tēvs tik daudziem vēl, Tēvs, viņi joprojām iet pazušanā, kungs, jo varbūt mēs neesam tur bijuši drosmīgi, varbūt mēs tur neesam staigājuši, kungs, pa ūdens virsu, vai mēs tur neesam ielikuši un tuvojušies Tev. Kungs, vai mēs neesam ņēmuši Tev pie rokas, kungs, un Tu mūs neesi tāpēc tikai pārcēlis kaut kur. Kungs, mēs lūdzam palīdz, ka mēs esam tie, kas atdara savu sirds. Dievs, kas izlej savus dzīves Tavā priekšā, kas nodod sevi Tev, kā dzīvu svētu Tev patīkam upuri. Kungs, Tu saki, tā lai ir mūsu kalpošana. Debesu Tēvs, paldies Tev. Es pateicos jau par visām tām lietām un tām liecībām, kungs, ko Tu rādi, Dievs, arī mūsu vidū. Dievs, paldies, ka daudzi vēl mantos pestīšanu. Kungs, un ka daudz pateicību vēl celsies pie Tevis. Dievs, lai tā ir. Kungs, lai mēs arī, kungs, kā tie ticīgai, kas šodien tēsam, kad mēs iziesim ārā aiz šīm durvīm, kungs, kad nebeidzās mūsu ticība, kungs, ka mūsu ticība kļūst dzīva, kungs, ka mēs ieraugam tos cilvēkus, ko mēs tiešām varbūt varam pasveicināt, ko pirms tam mēs neesam sveicinājuši, un tādā veidā varbūt viņus iepazīt un iemantot. Kungs, varbūt ir kādas situācijas, kur mēs esam kaunējušies un neesam runājuši par Tev, kaut arī sirdī Tu esi licis, Dievs, ko teikt. Tās lūdzu palīdz, kungs, kad mēs arī atdaram savu muti, Dievs, ka mums nav vienalga, kungs. Jā, Tēvs, paldies Tev. Un lai Tavs vārds arī ir pagodināts, Tēvs, uz priekšu. Kungs, arī no šīs dienas uz priekšu, kungs, vēl vairāk. Jā, kungs, un sūti mūs, lieto, kungs, mūs. Kungs, katru tur, kur mūs esi nolicis, Tēvs, savā ikdienā, ka mēs esam Tev derīgi, kungs, trauki godam. Debes, Tēvs, un tu arī es teicu, kungs, ka šīs zīmes ticīgiem mēs līdz, ka tie Tavā vārdā izdzīs ļaunas garas, jaunām mēlēm runās un pacels indīgs čūsks un dzers nāvīgs zāls un tās nekaitēs, uzliks slimiem rokas un tie tiks dziedināti. Kungs, paldies, ka akli redzēs un kurli dzirdēs un mirušie celsies augšā. Vēl un vēl, debes, Tēvs, paldies Tev. Mēs pateicamies, kungs, paldies Tev, ka Tavi apsolījumi un Tavs vārds ir jā un āmen vienmēr. Jā, nu ko, visi draudzi, varam teikt, ja piekrītam. Amen. Amen. Nu ko, lai Dievs svētī. Jā, slāv Dievam, paldies Gatim par vārdu, ko tic, ka tā kunga gars ir runājis ar viņu, ka tas mums ir atgādinājums, un tas ir kā iedrošinājums, ka mēs varam, jā, šo laiku tomēr mācīties nolikt, un ka tā ir kārtība. Kaut arī mums varbūt bieži vien gribas sagaidīt kaut ko, kad uzreiz tāds, wow, super, super labā veidā notiekās kaut kas, bet liekas, ka vislabākais ir vienkārši sākt darīt, un ja tas nav dabīgi pavadīt laiku ar Dievu, kad vislabākais vienkārši ir vienkārši to sākt darīt, piespiesties pa minūtēm vai kā. Mārtiņš Luters ir teicis, ka šodien ir tik daudz man ko darīt, tik ļoti daudz ko darīt, kas izvēlos tas pirmās 3 stundas pavadīt laiku lūkšanā. Tā kā es iedrošinu, es neuzņemos atbildību, nesakiet tā, ka Daniels tā teica, pēkšņi jūs visi pirmdienas rītā daudz ko darīt, un visi tagad 3 stundas lūdzu, visi gaida, kaut ko nav, man Daniels tā teica. Bet tas ir iedrošinājums, jā, un tas parāda, ka mēs varam, un Dievs arī aicina, un tas ir tas veids, kā mēs arī varam iziet caur tām situācijām. Un tagad būs liecība laiks, būs iespēja liecināt. Un es tagad varēšu droši pirmās 20 liecības. Ja? Tā kā teikt. Un
Es ticu, ka Dievs dar, un es par sevi tā domājot. Es zinu, ka tas, labi, man ikdiena arī paiet turis laika, patiesībā darbs ir, nu, ja tā ņem, bet tur arī tā ir tā dzīve, kas, kur marmiņa tā veidojās. Nu, un es zinu, ka mēs varam, kā jau Gats minēja, arī darbs vai ārā vai kā, bet mēs varam būt par svētību. Un es zinu, ka tas, kas notiekās manā dzīvē, ka tur ir dažādi kāpinājumi, klupumi, tur ir šie vētras visādas, bet kad es tur varu būt tiem cilvēkiem, vai tas ir pasūtītāji pārstāvs vai kaut kas, kad tā ir tā iespēja apliecināt. Un kad es izvēlos savā prātā pirmais, ja vienkārši mainīt, kā es skatos uz lietām, tas, ko šodien arī minēju, par ko domāju, tas īstenībā ir tas, ja mēs vienkārši izvēlamies sākt domāt savādāk. Ja ir šī vētra, mēs uz viņu neskatāmies un viņu neanalizējam un nemēģinam viņu vienkārši pavilkties līdziņai, bet vienkārši mainām domāšanu un uzticamies Dievam pasludinām, sākam slavēt viņu. Kā jau minēja pat ierodas, jā, slav tā ir. Mēs varam vienkārši iziet cauri, un tā es esmu mācījies. Es zinu, ka Dievs man to māca. Un es tā mācos ikdienā tagad. Un paldies Dievam, es savu uzplečus nelieku, tas nav vajadzīgs, bet es redzu pie sevis izmaiņas. Un es zinu, ka Dievs ir tas, kas to izdara. Ka ir situācijas, kurās es varu iziet mierīgāk cauri. Ja man tas radīs stresu, kaut kādu apstākļu, nu, piemēram, pēc es pagājušu svētdienu, es kādiem runāju kaut ko un ritīgi ticības pilns apliecināju, pat ja dubļos, jo Dievs saka, pat ja neziedēs vai, ja, un es pat ja visu un tā, un tu tici un tā, un pat ja pirmdienas dienā tev ir nodošana un vienkārši tur visu lietas iznīcinājas, ir tur lielāko daļu no objektiem kaut kā, nu, nes pārspīlēju. Tā labāk uzreiz izklausās dramatiskāk, ne, bet bija tur ļoti liela defekta bija. Un tad uzreiz, kā tu tagad uzvedies situācijā, ko tu tagad darīsi? Saprot, ka, nu, ar ko tu izdarīsi? Un slavē Dievu, vai te viņš to nezina? Viņš zina. Ar Dievs tur gāja, tu izdarīji, neizdarīji, viņš pieļāva, kāpēc es ar to kļūstu stiprāks. Un nekas, ja patiesībā no tā, tajā brīdī, es pastos, kā es uz to esmu raudzījies, es redzu, ka atnākusi tur bijusi. Lai tur bija nedēļa darbs, kaut kas ir tāds, vai kurš ko ir darījis, labojas, bet patiesībā tas sajūta ir uzvaras sajūta. Tad uzvaras garš. Un viņi tas ir miers. Uzvaras sajūta ir miers, kur tas iegūs iemantojas. Un tā ir man liecība. Un tad es ar cilvēkiem runāju, es viņiem varu apliecināt par to mieru. Viņi jau redz tie pasūtītāji, viņi redz, kas noteikās riņķī, kur es viņiem varu stāstīt par to mieru. Un tā ir man liecība. Es viņam tur neaicinu, varbūt tajā brīdī atgriezties no grēkiem. Es ticu, ka arī tādu momentu pienāks. Jo es jau tik kaut kādā Kasparta pasmējos, kad par vienu arī pasūtītāju pārstāvu mežos ir tādi ūdens ņemšanas vietas, tie basēni tādi, tā kā ugunsdzēsējiem. Es domāju, nu, ka līdz tam būtu jānāk, ka tu cilvēku, tu pasūtītāji runā, un saka, kas tev kavē kristīties, nedara pat tām būt. Es ticu, ka arī tā var notikties. Ka notiksies tā. Tā kā, jā, es izplūdu liecībā savā, ja? Jūs man viens nesakat. Tā kā nākat droši liecinat. Labdien, draudze. Arī es esmu saņēmis Dievu spēku nākt šeit, nolikt kaut ko malā, aizkāpt no komforta zonas un liecināt par viņu brīnumu darbiem. Sākumā es gribu sveicienu visiem nodot no Rūtas, kur varbūt vēl ilgi... Viņa vienmēr man liek visu sveicināt. Un jā, un mums liela patiecība visai ģimenei ir katram ikvienam, kas lūdz par mums šajā laikā, ka tiešām mēs sajūtām to mīlestību, kas nāk no draudzes. Jā, paldies. Un man liecība ir saistīta ar 91. psalmu. Tas man tāds īpašs psalms ir. Es jau ļoti daudz gadu dzīvoju ar viņu, un ik pa laikam man viņš tā, nu, tā īpaši uzrunā. Un viens tāds piedzīvojums bija jau daudz gadus atpakaļ, kad es vēl nebiju pie Dieva. Man pilnīgi neticīgs cilvēks. Vienkārši teica, ka jālasa 91. psalms. Teica, nu labi. Gāju meklēt uz grāmatnīcu Bībeli. Nevarēja atrast, arī laikā bija. Nu, nebija tā, ka iespējas daudz viņu iegādāties. Vienu kaut kādu atradām grāmatnīcā kuldīgā. Un tā es lasīju, mēs Rūtu lasījām katru dienu to psalmu. Viņa jau pat gandrīz no galvas zināja, tad viņa bija pavisam maza. Un tad šis psalms man pirms mēneša kaut kur tiešām tādā sirdī
ļoti uzrunāja. Un es ilgu laiku dzīvoju ar vienu teikumu. Es dzīvoju visaugstākā patvērumā. Visu laiku man šis teikums runāja un runāja. Tad es ņēmu un izrakstīju vairākus psalmu tos pantus. Dažus tā izrakstīju. Un tā viņa man stāvēja tajā kladītā ierakstīt. Jau kladīt gāja rakstījās uz priekšu, bet pirms nedēļas man Dievs pamudināja šo kladītu pavērt atpakaļ. Un Dievs teica, tev jāiet pie klavierēm ir. Jā, un slavu Dievam, Dievs pagodinājies un ir jauns slavs dziesmu Dievam. Es paļaujos uz tevi, es nebīstos ar tevi, es paļaujos uz tevi, es nebīstos ar tevi, tava patiesībā, vairogs un bruņas man, es dzīvoju visu augstākā patvērumā. Labdien, draudzē! Cik patīkami ir uzticēties tomēr Dievam. Es jau stāstīju šodien divas liecības, bet vienu no tām es uzstāstīju, ka pats pirmoreiz biju atnācis ar šo draudzi, ko Dievs darījis ir. Arī pastāstīšu, ko šonadēļ Dievs ir darījis. Pirmā būs tā, ka lūdzu Dievu, lai dod man izšķirties, un aprecēt, es dod sievu kristieti. Un tā tas notika pusotra gada laikā. Es izšķiros un aprecējos ar Mārīti, kur visi jau zina. Un kas to būtu domājis, ka man būtu kāzās trīs mācītāji, un Talbergs Tālvaldis, un vēl pats bildēs, kā Dievs to visu kārtoja. Tā ir vienliecība. Un otra ir, pagājušu nedēļu
Man saimnieks saka, mums atnāca melnais finiers, vairāk kā 8 kubi, un tas ir 3 nedēļa laikā jāsazāģē. Es saku, nu, kā Dievs kārtos tā būs. Viņš kā vienmēr nosmaida, ka es par Dievu runāju, jo viņš man skaidri pateica, tu man par Dievu nestāsti. Bet viņš tāpat jau šatad pārjautā tieši par, nu, kas par Bībeli. Bet sāku pagājušu nedēļu, un tad viņš man pagājušu nedēļu jau var uz beigām pateikt, zini, mums ir problēmas, tas ir kāda problēma. Tas, ka mums nākošu nedēļu, viņš viss ir jāsazaidē, nevis trīs nedēļas, bet principā nedēļas laikā. Tas ir šonedēļ, jābūt gatavam. Un tie 8 kubi. Viens izmērs ir, es centimetros sešu, lai būtu saprotamāk, 6 centimetri uz 39 centimetri, tādas līstas, un 18 milimetri biezumā. Un otrā ir 39 centimetri uz 56,2 centimetri, tādas plāksnes. Tie ir, Vācijā ir bišu stropam jumtiem domāts. Viņiem ir mazāki kā mūsu. Bet fakts tāds, ka saimnieks visu nedēļu stresā staigā. Viņš saka, pabeigsim. Es saku, es nezinu, es nekad nevaru tev absolūti. Es saku, kā Dievs dos, tā arī būs. Jo vajag paļauties uz Dievu. Mēs es jau tāpat katru rītu lūdzam, lai dod spēku. Izturību tam visam, un piekdien bez 14 bija jābūt jau fūrei, un bez 15.4 mēs pabeidzām pilnīgi visu. Slavu Dievu! Labrī, varbūt tāds papildinājums, lai nerastos muļķīgi jautājumi, kādam pie Aivara liecības par to lūdzu Dievam izšķirties un neesam tie, kas tā būtībā uz to balstāmies un daram. Tur bija cits stāsts, garāks stāsts, lai tas jums visiem skaidrībai. Tas nav tā, ja es lūkšu Dievam izšķirties un es tagad izšķiršos. Tā tas nenotiek. Tas ir ar citiem un citas lietas. Bet par sevi, šodien jau Dānielis kādas lietas teica, par to, ka kā mēs iziem cauri, kā grūtībās mēs uzvedamies un man arī bija tāds pārbaudījums mazliet, kad kādu rītu bija jāveda smuki sakrāsotas metāla margas uz objektu un jāuzstāt, tai dienā viņas bija plānots uzstādīt un viss ir saštrapēts, es tur ar lupatiem nopakoju satins, tā lai pat štropas tik kā tur neieberzējās krāsa, viss lai saglabātos un viss būtu zolīdi. Un tiku kādus kilometrus divus no aizpuc ārām un tumš vēl no rīta un pēkšņi trīs buki skriem pāri. Es sākumā to vienu ieraugu tā prātīgi bremzēt, kad to siežu garām, nu viņš paspējas aiziet vēl nākamais un iemiem pedāla grīdā bremzi un dzirdu piekaps bremzi, štoperīts un tad jau nākamais troks un vienkārši margas viss. Paskatos spogulī, mašīnas uguņi aiz muguši kaut kur un kaut kas tikai iet un troksnis un saprotu, viss kā pārā viss pa zemi. Dažs margs vēl uz piekabu kaut kur un pārējais visi grāvī, viss, bet paldies Dievam, neviena mašīna neuzbrauc virsū, uz viņām netraumē neko citu. Sapakojām, salikām mudīgi atpakaļ, vedām uz objektu un jā, nu no 24.9. traumētas, aizvedām atpakaļ, bet tas arī tas, nu, tas pārbaudījums, vai tu sāksi stresot, vai tu sāksi ārdīties, lamāties, vēl kaut ko, nē, paldies Dievam, kad viņš ir miers. Viņš dod mieru un saglabāt arī situācijās un pārbaudījumos mieru, un nekas, nu, būs arī tur kārtībā objekts ir jāpabeidz, bet paldies Dievam, kad arī tur būs viņa apgādība arī tajā stīts, kad būs, kad pabeigs arī tad, kad būs viss kārtībā un mašīna, jā, nu, tur atkal tic, ka Kaskola
viss izdarīs, kā ir vajadzīgs. Un, tā kā, paldies Dievam. Labdien, draudze. Un šajā dienā es gribēju liecināt par dziedināšanu. Tad pagājušo reizi te biju zālē, un kad bija iepriekš sācis, kas es biju sāpes plecā, kuras nāk no skriemeļu, kakla skriemeļu kaut kādiem nospiedumiem. Un, bet viena sapratu man bija, kad vienkārši pēc divkalpēm jābūt šeit lūkšana komandā un es gaidīju to mirkli un sēdēju tā vietā un gāju blakus brālis Kristu. Viņš saka, ko tu sēdi, ko tu gribi? Es saku, redzēt gribi, ne, bet lūdzu par mani. Jā, un tiešām šis lūkšanas brīdī reāli šīs te skriemeļas sāpes, viņas reāli pazuda. Nedēļas laikā bija tā, ka tu jūti, ka tur bijusi sāpes. Es nezinu, kā tu izskaidrot, bet tur bijusi sāpe un viņš arī pārgāja. Un šorīt lasot plānu apstoļu darbu 3 no 16. Un tāpēc, ka šis, ko jūs redzat un pazīstat, ir ticējis viņa vārdam. Viņa vārds to ir dziedinājis, un ticība, kas ar to nāk, tam devusi veselību jūsu visu priekšā. Tas esmu es. Vēl viens tāds pašs dziedināšana bijusi man daudz gads atpakaļ arī, kad ārsti kuņģi atrada kaut kādas izaugumus, kuriem tur nav jābūt. Un es arī zināju, biju sapratni, tajā laikā bija, kad Latvijā bija šie te svētošanās divkalpojumi, un vienā reize viņš notika Jelgavā. Man bija sapratni, ka vienkārši man jābrauc to Jelgavu, un mācītājs Kalniņš lūdza un svaidīja reļu, un arī šī izaugumi pazuda un nav atkārtojušies, un arī es varu šodien apliecināt, kad Dieva vārds paredzējis, ka šajā vietā arī kalpotāji kalpo brīnišķi, ka šiem dziedināšanas ne tikai arī pārējām dāvanām un slavu pateicību kungam. Un es mēģināšu Gatī noformulēt liecību par sestdienas kalpošanām, jo to, ka tā teica, tas ir pareizi, un es mēģināšu. Jo pateicībā par to, kad mūsu dzīvē Dievs darīs uz brīnumu darbus, tad mēs arī apņēmamies arī kalpot sestdienā, tad ielās. Es nezinu, gads jau būs pagājis katru sestdienu, kaut kāds dažas sestdienas neesmu bijis, kur kaut kur braucām un kaut kādā brīdī reāli arī miesa nostreikoja un nobijos. Un runājot par vakardienas sestdienas šo kalpošanu, kad ir svarīgi tomēr sagotot sirdi. Jau un iepriekšējā vakara un ar nākošajā līdz pusdienām, kad lūdzām uzlikt slavas pielūksnes mūziku, kurā es vienkārši teicu, Dievs, es gribu tev tīrs kalpot šajā sestdienā. Un ejot šajā kalpošanu ļoti īpanēji kopā ar brāli Kristu, mēs šis maršruts, kur gājā, viņš tika veidots. Ne mēs paši, bet kaut kādā veidā viens rodas pārnājām. Mēs ejam, mēs apstāmies kādā vietā, pieņemsim pie veikala, mirkli uzkavējamies. Un vislielākais vakardienas kalpošanā man likās tas brīnums, kad it kā gribējām prom iet no šī veikala, bet aizmugurē viens iznāca no veikala un Māris uzrunā. Izrādās, ka iznāca ir man pazīstams jauneklis, kurš ir pats par sevi, viņam neko nevajag. Es viņu zināju līdz tam brīdim, vienkārši, kad viņš tikai ir tāds, ka viņš pats un viņam nevajag nevienu palīdzību. Ja? Un tādiem brīdī, kad Māris uzrunāja vienkārši vai par kaut ko aizlūgt, viņš apstājās, viņš teica, lūdzu par konkrētu cilvēku, un runa bija par, lai depresijas atkāptos no šīm tad dzīvēm. Un es sapratu to, ka tiešām, ka cilvēki arī, kad ir apkārt arī, kur ir šīs depresijas, un arī un tajā ielu kalpošanā, ja tu viņus uzrunā, viņš atsaucās. Viņš vēl atsaucās, viņš vienkārši negāja projā, viņš vienkārši teica, lūdzu par mani, viņš nolika savu jaku. Un tiešām tā viņš ļāva lūgt par sevi cilvēks, kurš ir pats sev karalis un kurā vienkārši tas nav. Tas nozīmē to, ka Dievs tajā padara kaut ko varenu un tiešām mēs varam apliecināt šo te brīnumu darbu šiem cilvēkiem, kas satiekam uz ielām sestdienās arī. Bet tas nav tikai sestdienas, ir darbs un mūsu sēta un mūsu kāpnetā. Ir četras vietas, kur mēs jau varam kalpot, jau kalpojam. Tā kā Dievs bagātīgi sveitī un lai pagodinās viņu vārdu šajā dienā. Tad jāturpina tas cīņu biedru stāsts. Ja? Ziniet, tad, kad es skatās uz tādu liecības formātu, mēs zinām, kāds ir pareizais formāts. Ja? Kad bija problēma, bija lūkšana un problēma vairs nav. Un bieži vien šādas te iešanas ielās, viņas tā kā drusku neietilps tajā kategorijā, jo tur tā kā bija problēma, varbūt, ka nezinu, vai viņi ir pazud, vai kā. Un vienmēr tās liecības nav varbūt tik stipras, un tāpēc bieži vien tieši tāda evangelizācijas liecināšana varbūt ir mazāk.
Un es tā vakar pārdomāju, par to man patiesībā Dievs tā atklāja, ka patiesībā jau tur ir tas pats formāts, jo tur bija tums, tur bija klusums. Un tur bija lūkšana, vai tur bija uzrunāšana, un tur bija atsaukšanās, un tur bija izmaiņas. Jo katrai lūkšanai ir izmaiņas, katrai lūkšanai. Tāpēc droši vien, ka jānāk un jāstāstie par tām situācijām, kurās mēs nonākam. Un vakar mēs arī bijām ielās, un ziniet, tad, kad tu stāv pie tā veikala, un tu pasties pulkstenis jau 28 pār, tu esi 28 minūtes jau muļājies un uzrunājies, un kādiem, un nav bijuši baigās vajadzības, un šī mirklī patiesībā vēl nav liecība. Jo, ja mēs stāstam par lietām, kurās mēs esam centušies, bet nav nekas noticies, tā nav liecība. Un es redzu, ka tur stāv tālumā viena sīvieta, un mēs tur vēl miņājamies un domājam, ko vēl darītu, jo nevienam neko nevajag. Un mēs saprotam, ka es jāiet pie viņas. Un es eju tuvāk, un es saprotu, ka tā ir mana rehabilitācijas trenere. Un es zinu, ko viņi redzējusi, cik es esmu nevarīgs bijis, un vispārējo man ir, un protams, ka tajos 5 metros man ir milzīgs kauns, bet es esmu atnācis jau, un es saprotu, ka pie viņas ir jāpieiet, un es saprotu, ka mēs pārunājot, mēs viņa ir ticīgs cilvēks izrādās, viņa Jēzus ir kungs, un mēs pārunājot kādas lietas, mēs saprotam, ka jā, okei, Dieva vārds ir jāpalās. Jā, uz draudzi ir jāaiziet, jo tas ir sanācis kaut kad tagad iepriekš, bet šobrīd tas nav. Un mēs varējām kopā lūgt par tām lietām, par kurām viņai bija nomāktas sirds tajā brīdā. Un atkal tur bija klusums, un tur nebija nekā, un ienāca gaisma, un bija izmainīta situācija pēc tās. Mēs gājām tālāk, un mēs ejam pa ceļu un apdzinām kādas sievietes ar bērniem un ratiņiem, Un arī uzrunājam, ka parasti mums nav vajadzība stāvēt, mēs varam kustībā to darīt. Un mēs sakam, ka mēs esam no draudzes tie mājas, un mēs stāstam evaņģēliju, un viņi saka, es zinu. Nu, mēs tā ejot kopā, es jūs pazīstu. Saka, kā? Nu jā, nu man bija problēmas ar veselību, un es kāds divas reizes biju uz draudzē, un es aizbraucu uz Rīgu, uz tām pārbaudēm, un tur nekā vairs nav. Saka, nu super, nu tad jānāk uz draudzi arī tālāk. Saka, bet man tur problēmas ar bērniem, un nu, nav ko likt, saka, ļoti labi, mēs esam lielajās telpās, mums tagad ir vairāk vietas, mums tagad ir vietas atsevišķi arī bērniem, kur palikt, un viņiem ir kopā cilvēki, kas pavad laiku, un arī šitik maziņš var būt tur. Atkal viens cilvēks, kuram nebija skaidrības vai bija kāds iemesls, ka mēs neatnāktu uz draudzi, viņš sadzirdēja iedrošinājumu, un lai viņš būtu šeit. Mēs ejam tālāk, un mēs skatāmies, ka tur kāpni telpā stāv viens vīrs ar diniņu rokās, un zinu, kas tas pat dzērieni ir. Un bija kāds pāris nedēļas atpakaļ, kad es vēl ar kādu cilvēku kopā bija lietas gāzi, un patiesībā tā evangelizācija, es vienmēr jautāju Dievam, ko var izdarīt šitās laika apstākļos, kad lietas līst. Un es skatos pār laukumam, es redzu, ka tur ir tas viens cilvēks stāv pie stūra, zem tādas nojumas, un es eju pie viņu, un pa vidam vēl sanāk tā tormāta tirgotāji, un arī tur mēs pārunājam, un kādas lietas atklājās, un mēs varam atliecināt par Dievu darbiem, bet es saku, tomēr tirgotāji, man patiesībā pie tā vīra jāpieiet ir, pie tā es patiesībā gāju, ne pie tevis, bet, un es aizēju pie tā vīru, mēs runājam, un saprotu, ka viņš ir kristietis, ka viņš ir ticīgs cilvēks, nu, viņš tā vismaz sauc sev, un mēs sakam, nu šo problēmu ir jātiek galā, kas tev ir rokās, un es saku, nē, šodien nelūksim, šodien es esmu pilā, šodien nevar lūgt, un mēs lūdzām vienalga, mēs lūdzām par to situāciju, lai tā mainās, lai tā viņa dzīvē mainās, viņš jau Dievu pazīst, ja viņš jau kaut ko garšojas, tad lai tā mainās. Un ziniet, vakar tajā kāpņa tāpā atkal viņš stāv, un atkal šis diniņš ir rokās. Un ziniet, un tajā brīdī jau vairs nav runa par to, ka ev lūksim par to, lai to atkal, jo saprot, ka Dieva spēks nevar darboties, ja tur nav Jēzus. Ja šim cilvēkam nav Jēzus kā kungs, un tā pirmā lieta, kas bija šim cilvēkam, nevis par to, ka tev tur tā problēma ir, un kā tur ar viņu, kāpēc tu vēl neesi ticis galā, bet par to, ka tev vajag Jēzu. Tev vajag Jēzu, un tev vajag atgriezties no grēkiem, un tev vajag atzīt viņus, un tev vajag viņus nožēlot, un tad šī problēma, kas tev rokās, viņa kritīs pat no sevis. Un zini, un tad bija iemesls, kad jāizskan uz veikalu, mēs teicu, viss kārtībā, nākamreiz tiksimies. Un mēs ejam tālāk, un tur ir atkal viena
Tas jau, ko tu jau izstāstīji par Jāni, jā, laikam, tas bija pie veikala, bet mēs atgriežamies jau atpakaļ, jau mūsu stunda jau ir pagājis, un mēs satiekam cilvēku, kas ir kapucī, un es sākam runāt savu tekstu atkal, un viņi saka, jā, viņi arī ticīgs cilvēks ir, un Andris viņi atpazīst, bet tādiņš ir Marta Ozoliņa, tādiņš ir koncertmeistars, kas mums mūzikas skolas skolotāji, kas man ir tik daudz pavadījis, tur to pūšamo instrumentu pūšot, jā. Un man viņai jāstāstīja par evaņģēlijas. Un arī šim cilvēkam mēs varam palīdzēt ar to, ka mēs sakam, nu, lūksim par to, lai nāk jauna slavas dziesma. Ka šim cilvēkam, kas ir iemīlējies mūzikā, kas ir dzīvi pavadījis mūzikā, ka viņa bija pārsteigta. Viņa pārsteigta, ka tādas lietas arī var prasīt Dievam. Un lūdzam kopā, jā. Un jau tuvojoties jau pie mūsu tikšanās vietas. Mēs atkal satiekamies sievieti uz riteņa. Un Andris nekaunīgs. Viņš ir nekaunīgs šals īstenībā. Viņš izskatās baigi nopietnājis, bet viņš saka, nu nav kaitinoši, ka kāds cilvēks nāk klāt un stāst evaņģēliju. Viņš saka, ir jau ir. Un atkal ir iemesls, kā to situāciju var pagriezt, kad es teicu, bet man arī bija kādā dzīves situācijā, kas pienāca pie manis. Un šī tikpat nekaunīgi teica, ka tavai situācijai arī ir risinājums. Tavai situācijai arī ir risinājums, un tas ir Jēzus, un grāk nožēlu, un atgriešanās pie viņa, un caur viņu. Un mēs šo te stāstam tai sievietei, un tur pienāk vēl kaut kāds, tas izstāsts, kā dēlas, bet iespējams, ka mēs to sievieti uzrunājot, un divi džeki klāt, varbūt, ka nāca iesaistīties, kas tur notiek, es stāstu viņai par Jēzu. Un viss kārtībā arī viņš palikās, un mēs tā runājoties par to, ka patiesībā tajās jomās, kur ir problēma, tā bieži vien tā vieta, ar kurien mēs varam tuvoties Dievam. Bet tas nenozīmē, ka Dievs ir tikai atrisinājums tā vienai problēmai. Mēs runājam arī par to, ka tu zini, ka Dieva vārdā rakstīts, ka mēs varam dzīvot uz zemes jau kā debesu valstībā. Kā debesu valstībā varam dzīvot šeit uz zemes. Nē, tas nevar būt. Es saku, bet pagaidi, bet tu taču tici, ka tai problēmai, kas tev tur bija, un kad par to lūdzot, kad tur notiek izmaiņas, kad arī šī lieta ir tā pat rakstīta kā tā lieta, un tad, ja tā darbojas, arī šī ir patiesība, un arī šī var darboties tavā dzīvē. Un atkal viens cilvēks bija, kuram mēs varam liecināt par to, ka tu var piedzīvot debesu valstību. Kad ne tikai kādas atsevišķas problēmas atrisināt tavs varenais Dievs, bet ka tu var savu ikdienu staigāt, ka Dievs valstībā šeit uz zemes. Nu tā, vēl tās sīkās pārējās tās citreiz. Labi, esiet sveitīti. Sveiki. Pirms kādu laiku Renāram dēls nāca un liecināja. Viņam bija liecība, viņš teica, man pazud, es pielūdzu un es atradu. Atcerieties, bija tāda, un es pie sevis tā pasmaidīju, nu tāda bērna liecība forša un tā. Un tad Dievs man parādīja, ka es jau varas Dievu bērns, un man arī vajag tādas liecības. Un jūs jau visi zināt, ka mēs vasarā pārvācāmies uz jaunu dzīvesvietu, kas īsti vēl nav izremontēta. Un ir kādas lietas, kas vēl stāv pa kastēm, un tur ļoti bieži ir izskan tā lūkšana, Dievs palīdz man atrast, nu kur ir. Bet man ir ļoti labi kaimiņi, gan augšā, gan pretējās durvīs, kur mēs arī varam aizņemties, ja kādreiz kaut kas netiek atrasts. Bet man arī vakar bija tāda situācija, kad kārtējā situācija, kur es atkal lūdzu, es saku, Dievs palīdz man atrast, nu kuri, nu aizved man līdz tajai vietai, kur stāv. Un ir bijis mīkls rūlis jāmeklē, un nu izkaut kas jāmeklē. Un es saku, Dievs aizved man līdz tajai vietai, un es jau esmu pusi istabi, nu, tur vienmēr sakot, vienā istabiņā mums, kas ir tā mazākā dzīvokļa istaba, stāv sezonas drēbes un virtuves iekārtē, nu, tā kā trauki kaut kādi, nu, tā pa kastēm salikt, un es tās kastas cilāju, un vienā nav, un otrā nav, un tu nav viens puses uz otru, un tas tāds nav viegls darbs, un es esmu jau tādu, nu, jau tumšu palieku, un jāsmējās. Un mums tāda pieras lampa, un es uzliku to pieras lampu, un es tajā atpakaļ uz to savu istabu. Un es saprotu, nē, viss es nemeklēšu. Nu. Un es ieju tagad otrā istabā, un tur stāv bērniem drēbes, un es tur... Un Dievs vienkārši pieveda tieši tā, un parāda, tur ir. Un es saku, paldies Tev, Dievs, ka Tu ļāvi, jo es jau biju atmet uz cerības, un es saku, paldies Tev, Dievs, ka Tu man ļāvi, nu, ka Tu man aizved līdz turenē, ka Tu man parādīji, un tā vienmēr, viņš patiesībā katreiz, kad es lūgus, viņš arī ir tā, nu, tā kā ļāvis atrast tās lietas,
Un vakar Dievs tā, nu es ticu, ka Dievs tā arī teica, viņš teica, nu, vai tu to paturēsi pie sevis, vai tu atdos godu man. Un tad es nāku, vienkārši es to jums stāstu, tāpēc, kad, nu, es to nedrīkst paturēt sev, tas ir Dieva darbs, un tās nav tikai bērnu lūkšanas, mums visiem kādreiz kaut kas pazūd, mašīnām atslēgas un maki un viss kaut kas, un Dievs tiešām var palīdzēt atrast. Nu tā, paldies. Ātri no manas arī kāda liecība. Ceturtdien es pamodos, es ļoti nevaru lepoties ar biežām galvas sāpēm, bet es pamodos ar tiešām, kad es jūtu un man traucē. Un sieva aizlūdz par mani, pati aizbrauc uz Liepāju, un es aizbraucu bez sāpēm. Tā kā arī tas bija forši. Un bija vēl kāds notikums, es tev gan kaut kur biju kādam dalījies kā liecība, bet aizbraucu apstīties dēlam spēli tepat Kuldīgā. Un viens no vecākiem, mēs runājāmies ar viņu, un starp spēles pārtraukumā, starp puslaikiem, mēs aizbraucam līdz benzīna, līdz degvielas uzpildes stacijai, un viņš pa ceļam uzreiz sāk teikt, es zinu, ka tu tur tici Dievam, bet es neticu. Es saku, es tev neko neteicu. Es tev neprasīju neko. Viņš saka, bet es tur paskatos tur internetā, ko jūs tur kāds dziedat, tur kaut ko runājat, tur ko... Nu, vispār jau es ticu, ka kaut kas augstāks ir. Es saku, tu neesi tālu no Dieva valstības, man liekas. Nu, tā kā cilvēks pats bez nekādas piepildes sāk stāstīt. Un man bija iespēja vēlreiz nu, tā kā atgādināt un pateikt, kāds ir tas ceļš arī, lai atgrieztos pie Dieva. Viņš, un tad, es nezinu, kā mēs līdz tam nonācam, bet es sapratu, ka cilvēki mūs ļoti vēro. Un ir skaidrs, ka pilsēta kalna galā nevar tikt apslēpt. Mēs katrs, vienalga, nu, neatkarīgi, pilnīgi visi, mēs dodam liecību. Labu, sliktu, neitrālu, krāsainu, skaļu, klusu, mēs vienalga dodam liecību. Un viņš, tā tas ir viņa skats tikai. Viņš saka par mani, bet tu jau esi tāds svētais. Es saku, ko? Viņš saka, tu taču vispār neko nedari nepareizi. Es saku, tu mani pazītu. Viņš saka, kā? Tu arī kaut ko dari tā? Es saku, nav cilvēka, kurš nekrīt grēkā, kuram nav kādas kārības un neiekrīt kaut kur. Nav neviena. Viņš saka, tu arī nevar būt. E, bet tad jau tā, nu normāli, tad jau. Viņš tā izvelpo. Tad jau man ir cerība. Gan drīzai. Es saku, tu zinātu man, tu būtu tu topā. Labi, lai nu kā, jā, paldies Dievam. Jā. Tāpēc esam iedrošināti. Liecināt. Nu, ir? Jā. Tad, kad slavēšanas laikā Dāniels aicināja, nu, tad, kad viņš lūdza, un tad, kad tā lūkšana bija par to, lai mēs ņemam, lai mēs Dievu vārdu apliecinām par tām lietām un situācijām, kur ir kādas problēmas, kur ir slimības vainas skaits un kādas lietas, kas nav atrisināts, tad kā es saprotu, Dievs arī sūtīja mums palīdzībai savus kalpotāju garus, kur tā arī mācīja mums vilkt ārā tos zobens, kas mums ir, to garu zobenu, kas ir Dieva vārds, un to turēt kā pret to situāciju, kas nu ir tā mūsu problēma. Un tā viena lieta, uz ko es ticu, Dievs vērs uzmanību, ka tie gara zobeni ir tādi kādi, nu kā nu kuram. Ir, kam viņš ir kā pilns zobenis, ir, kam tas ir kā pilns ar rūsu, ir, kam ir tikai kaut kas drusku rokās, bet Dieva žēlstība ļoti, ļoti liela. Viņš nāca pie katra nāca un zieda to zobenu, kāds nu viņš būtu, papildinot un aizstājot tukšās vietas, lai tas būtu derīgs lietošanai un derīgs duršanai un tādam pretī stāvēšanai tam, kas ir ļaunums un kas ir vēna darbs, un Gats jau par to šodien runāju, un tas Dieva atgādinājums, tas iedrošinājums arī bija tāds, ka lai mēs skatāmies uz to, vai mums tiešām ir Dieva vārds, mums ikdienā, vai mēs lasām Dieva vārdu. Nav runa par to, ka kāds labs cilvēks kādu labu grāmatu sarakstīs, vai ka ir kāda atstāstījuma veidā kaut kas, bet vai mums ir tas tīrais Dieva vārds katru dienu, jo tad, kad nāk pretspēks, vai tad, kad mēs paši esam sev kā klupšana kādās lietās, mums ir vajadzīgs tas, lai mums ir gara zobens pilnā apmērā un lai rokās mums nav putekļi vai rūsa, kaut kas no pagājušā, ko mēs varam skandināt, vai kaut kas no tā, ko mēs esam tikai kaut kā, nu, ja tā var teikt, sagramstījuši, bet ir jābūt Dieva vārdam, tam rokai ir jābūt pilnai ar Dieva vārdu, lai darbi izriet no tā, kas ir Dieva vārds, un tāds bija, es saprotu, Dieva iedrošinājums. Viss. Jā, sveiki, draudz. Es tikai par lūkšanas spēku. Ceturtdien, jau, laikam jau viss sākās ceturtdien, kur
kur kakls bija sapams un bija ļoti grūti. Nu, tīri fiziski norīt siekals, kur nu vēl ēst un vispār kaut ko dabūt iekšā. Un piekdien ir sagatavošanas darbi un projekts, kur nav variantu, kur jābūt. Un piekdien pieceļos, un tad es gribu būt tikai tuvāk zemē. Nu, tā sajūta vismaz iekšēji. Protams, forši, ka mums ir kāds otrs cilvēks, kas iet un ceļās un dara, un Dievs dod spēku. Un pirms iešanas prom, nu, vēl tāda lūkšana, nu, tieši par mani. Jo, tā sajūta bija tāda, ka nu, nebūs, šī diena būs tāda, ka nu, jāpaliek mājās vienkārši. Un pēc kāda mirkļa mās, kad tas cilvēks aizgāja, bija tāda, nu, tāds tā kā augšām celšanās. Es piecēlos, es nomizgājos, es saģērbos un turpināju gāju un darīju. Un piekdienas darba tika izdarīta un tad slava Dievam. Un pār visam, protams, atkal nākot vakaram, kakls vēl turpināja sāpēt, bija kāda tikšanās un... Tāda forša lieta, ka mums ir draudzē iecelt veci, un tā, tas mūsu arī aicinājums, mums, ka viena no tām lietām ir, kad nebaidīties iet prasīt un lūgt, lai viņi mums arī svaida reļu. Ne svaida, bet svaida reļu. Jā, un tad jau sestdien jau atkal bija jādodas darba gaitās, Un sestdien jau bija labāk, un daudz labāk. Varēja gan norīt siekals, gan arī izdarīt to, ko vajadzēja izdarīt. Tikai slavu Dievam. Amen. Labdien, draudze. Un es tikai gribu vienkārši papildināt iepriekš teikt to par šo mīlestību, kas mūsu draudzē. Un pagājušajā reizē es vienkārši nebiju spējīgs iznākt ārā. Es biju piepildīts ar Dievu mīlestību tā, tajā brīdī, kad sveica Andu, jā, es saņēmu tādu piepildījumu, kad es vienkārši neko nevarēju vairs. Jā. Un varbūt, ka vēl kāds saņēma, es nezinu. Jā, daži šoks paceļās. Jā. Bet vēl kas bija, vēl plus vēl tā viss, es saņēmu tādu, es nezinu, saprašanu no augšienas, jā, kad Dievs svētīja šo draudzi un izlēja par šo draudzi. Un viņš šajā draudzē būs nākotni. Un tas tāds bija tāds vispārējais tāds nu, kur nevar vārdiem pateikt tādu. Es nezinu. Tā kā lūdziet, ceriet un gaidiet, jo mums ir nākotne. Tas kungs darbosies, šeit, viņš darbosies, un vēl vairāk darbosies, es ticu tam, lai Dievs svētī. Labdien, draudze. Es sapratu, ka man jānāk arī liecināt, jo Gatīs savā vārdā teica vienu rakstu vietu, par kur es biju domājusi, ja to tā tiks pieminēta, tad es pat iešu liecināt. Tā bija par Jēzus laivā gulēšanu, kad viņš mierā gulēja vētras laikā. Bija piekdienas vakars, mēs jau taisījāmies iet gulēt, kad man zvanīja telefons, un vecākā meita zvanīja un prasīja, vai mēs esam visi mājās, vai tētis ir mājās, teica, jā. Viņa teica, ā, tad labi, jo ir notikusi avārija, autoavārija, uz skrundas ceļa. Viņa teica, un ka viņa tikko laikam bija arī notikusi, un jaunieši runājuši, ka ir gājuši bojā 4 cilvēki. Viņa teica, nu labi, ka jūs esat mājās, un es uzreiz tā pagaidu, bet man māsa Juta, viņa taču skrundā, un viņai tieši ap šo laiku ir jābrauc mājās, un ienāk tas nemieris, tas jau lec augšā, jau staigāja pa māju, un rakstu ziņu viņai, aizsūt vienu ziņu. Es skatos, tā ziņa aizgājusi, bet viņa nelasa viņu, es aizsūtu vēl vienu ziņu. Arī aiziet, bet nelās, es zvanu, neceļ telefonu, man tāds nemieris iekšā. Bet pa vidu vēl klusi dzirdu, ar viņu viss kārtībā. Bet tulīt nākamā, kā kārtībā, paskaties, viņš neatbildēja.
Viņa nav atbildējusi. Viņa tev neatbild ne uz ziņām, ne uz zvaniem. Nekas nav kārtībā. Zvanu vēl vienreiz. Es zvanu vēl vienreiz. Neatbild. Bet nāk atkal klusi, mierīgi ar viņu izkārtībā. Bet pilnīgi negribās tiem ticēt. Tam mierīgai ziņai. Kad nākas laika, tas uztraukums. Tu apsēdies, līdz kājās zvan trešoreiz. Pusstunda apmēram jau pagājusi. Neatbild viņu to trešo reizi. Un tur jau tas pusstundas laikā, nu, visu laiku ir nemiers. Un tad pēc tam, jā, es zvanīju vēl vienreiz. Man meita teica, nu, zvani vēl vienreiz. Un es zvanu vēl vienreiz, un viņa paceļ telefonu. Un tā, paldies Dievam, bet pa vidu es lūdzu Dievs, lai viss kārtībā, lai nav, nu, lai ka viņa viss kārtībā, un lai viņa atbild uz zvanu. Jā, un tad to pēdējo reizi viņa paceļ to telefonu. Un es viņai izstāstu visu, ka tā lieta tur tāda ir uz tā ceļa, lai viņas brauc uzmanīgi. Viņa teica, jā, nu, ka viņas ir aizkavējušās ar draudzinājumu skrundā ilgāk, jo it kā tas laiks bija ap to, ka viņām būtu jābūt bijis tieši tajā vietā. Viņas vienkārši pa skrundu ir staigājušo. Un tad es teicu, paldies Dievam, jā, un es viņai raksti, saku, paldies Tev, Dievs, kad jūt pacēl telefonu, lai viņa zina. Un tā, un tad Dievs rādīņš teica, mans gars nepsiho, mans gars nepaniko, mans gars ir mierīgs, ar mieru. Tad padomā, kas, kurš gars to vadīja? Psihopāts, nu tāds, jā. Kad Dievs rādīja, ka viņa gars ir mierīgs un kluss, un kur, kādu garu mēs izvēlamies. Un otra lieta tā, par to Dieva vārdu liecināšanu. Cik noteikti svarīgi bija tiem četriem cilvēkiem, kas gāja bojā, var teikt, minūtu pagāja, un cilvēku vairs nav. Nu, vien tā ģimene man tā kā pazīstama mazliet. Un, kad noteikti man arī bija iespēja liecināt viņiem. Bet, jā, kad tas tā jāpadomā, tad varbūt gribas aizlūgt šajā brīdī par tām ģimenēm, kas zaudēja tos tuvinieks. Lai Dievs pieskaras viņam savā mīlestībā, žēlestībā, lai viņi spēja atgriezties pie Dieva un tiek glābti. Nu, paldies to, Dievs. Jā. Es jau biju aizmirsusi, bet Svētais Gars man atgādināja šorīt. Pirms taisīšanās uz draudzi, vienkārši pēkšņi, es jūtu galvā tādas asas, pulsējošas sāpes, tā kā uznāk un pāriet. Un tad, kad man uznāk, tad es vienkārši jūtu, nu, tā kā tādu uzbrukumu. Un es ne, vienkārši es nepieņemu. Es piesaucu Jēzus asinis, un man tās sāpes, nu, kādas 3-4 reizes, es domāju, tā, vēl vienreiz es nu, nepieņemšu, piesaukšu Jēzus asinis, bet tad, ja, nu, ja nepāries, tad es saukšu ģimeni palīgā. Bet, nu, jā, paldies Dievam. Tā ka viss tiešām tā, viss pārgāja. Slavu Dievam! Jā. Diezgan daudz liecības bija, ne? Jūs tic, ka vārdam ir spēks. Jā? Tāpēc es arī mierīgi sēdēju, es sapratu, ka ja kādam likās, ka pa gāru, tad droši varat... Vainīgs esam mēs, jo es teicu 20 liecības, ja? Tā kā vārdam ir spēks.